Ojārs vacietis, no kuras vietas. Ar sarkano, ar svēto krasu lapā iet Latvijā uz gadu simteni. Es nesaprotu tos, kam patīk pļapāt par lielo un par mazo dzimteni. Kas tavā runāt, tam to nav nevienas, ne lielu nav, ne arī maziņu. Tas sevi neciena un citus nevar cienīt, ne svešnieku, ne arī paziņu. Tu vari būt vai paša vēl apsēsts, bet cieni savu pirmo pajumu un nenicīni Igaunies apsēs ne karakuma smilšu klājumu. To nicināšanu ir grūti pārciest, bet zemju taču daudzi simti? Ne. Kur beidzies pārējais un cilvēks sācies, tur sākosies ir viņa dzimtene. Var bērzus nocirst, lejas aizlīdzināt, var uzsprīdzināt kalnu pārēju, bet viņš, cik ilgi dzimto vietu zinās, tik ilgi zinās visu pārējo. Cits Volgas krāstu mīl, cits kalnu klinti, es mīlu garu, lapegu jaunu gatvi, kur manī reiz ar nedzēšamu tinti ik asins piliena bija rakstīts Latvijā. Un, kad sauks sarkans karogs ciņu takā, kas mani sagaida vienalga viss, vai sudmaļā, vai arī rudzutāka, vai arī nezināmo liktenis. Ja tas ir maz, tad ziniet, vairāk nav man. Kaut vienas dzīves vieta dosiet simteni. Bet sviedri līs, ja vajadzēs līdz asins aumaļām par lielu vai par mazu, bet par dzimteni.